Sveicināti! Temats – pasaules uzbūve. Šajā video runāsim par zvaigžņotajām debesīm. Cilvēki ir apbrīnojuši zvaigžņotās debesu skatu jau kopš seniem laikiem. Tas ir un būs filozofisku pārdomu, relaksācijas, romantikas stimulators. Pirmajā foto attēlā uz kalna fona ir fiksēta zvaigžņotās debesu izskats. Labajā pusē labi saskatām lielā lāča, zvaigznā ir raksturīgā greizo ratu figūra. Kreisajā pusē vertikāli pāri attēlam stiepjas piena ceļš, jeb mūsu galaktikas platnē esošās zvaigznes. Šajā attēlā savukārt redzams šķietamā rotācija ap Zemes ziemeļpolu. Zemes rotācijas dēļ novērojama šķietama debesu sfēras rotācija, uzņemot debesu foto ar nekustīgu kameru, zvaigznes iezīmē šo kustību ap debesu poliem. Zvaigžņu izmēri ir ļoti dažādi, sākot no 15 km diametrā, sīkākiem, bet ļoti blīviem, neitronu zvaigznēm un beidzot ar vairāku simtu reižu lielākām par Sauli zvaigznēm. Piemēram, viena no lielākajām zināmajām zvaigznēm ir Betelgeize, kuras izmēri ir 630 reižu lielāka nekā Saulei. Vispārīgi zvaigžņu izmēri, arī spožums, nav atkarīgi no masas. Tas ir varbūt mazas un smagas, kā arī lielas un vieglas zvaigznes. Hertzsprung-Russell diagramā, kas ir paredzēts zvaigžņu evolucionārās stadijas grupu izpētei un klasifikācijai, var novērot zvaigžņu īpašības un tās klasificēt pēc to evolūcijas sastāva. Tad ir šī te galvenā secības zvaigžņu grupa, kur tā tad atrodas arī Saule. Un tad šajā pusē ir milzu zvaigznes, pārmilzu zvaigznes un tāda neliela grupa ar baltajiem punduriem. Mūsu Saule atrodas pretī viens, kas tā tad ir atbilstoši, nu, varētu teikt, uz galvenās secības pa vidu. Tātad pusmūžā zvaigzne atrodas. Nu, un mūsu zvaigzne tātad iešo evolūcijas posmu, kad tā pārvērtīsies par sarkano milzi. Tātad ieņems milžu zvaigžņu grupu un pēc tam kļūst par balto punduri. Jo mūsu Saule pēc masas ir salīdzinot citām zvaigznēm vidējas, jeb mazas masas zvaigzne. Savukārt lielās masas zvaigznes, kas atrodas uz galvenās secības augšpusē, to evolūcija būs attiecīgi tās pārvērtīsies par milzu zvaigznēm, atradīsies šajā Hertzsprung-Russell diagramas lodziņā un tālāk tur arī viņas paliks. Nu, apskatot Saules evolūciju, jā, tad šobrīd Saulē ir apmēram 4,5–4,6 miljardi gadu, un tātad tā atrodas savā pusmūžā. Savukārt, jā, jau ejot laikam, tātad pēc apmēram 3 miljardi gadu mūsu galaktikas satozies, bet mūsu Saulē jau būs izmēros palielinājusies līdz tātad tā kļūst par sarkano milzi. Tad tā nometīs apvalku, gravitācijas ietekmē saspiedīsies, apvalks paliks par planetāro miglāju, savukārt kodols saspiešanās, gravitācijas saspiešanās rezultātā kļūst par balto punduri. Nu, tātad mums vēl atlikuši, jā, ko dzīvot uz Zemes ir 4 miljardi gadu. Nu, jādomā par to, kur tad mēs pārvāksimies. Tātad viens variants ir Mars, bet labāks varbūt variants ir Eiropa, kas ir Jupitera pavadonis, bet katrā gadījumā visdrīzāk mūsu savu sistēmu mums ir jāpamet, ja mēs gribam savu tātad cilvēci turpināt izdzīvināt uz ilgāku laiku. Masas zvaigznēm evolūcijas fāzes beigas ir arī tā, ka viņas novešot apvalku, kas tātad kļūst par planetāro miglāju un kļūst par balto punduri. Planetārie miglāji sastāv no gāzes
un plazmas. Šajā attēlā savukārt mēs redzam tādu bildi, kur notikusi ir pārnavas sprādziens. Ir precīzāk palikuši tā paliekas. Ja lūšajā te vietā. Tad šis lielais attēls ir mākslinieka attēls, kurā attēlots, kā tā saucamies, melnais caurums. Mazajā attēlā parādīts ir Hubble kosmiskā teleskopa, vizuālais uzņēmums un Čandra kosmiskās observatorijas uzņēmums Rentgens staros. Šis ir šobrīd zināmais smagākais zvaigžņu evolūcijas beigu posmā radušais melnais caurums. Un makrokosmos ir būvēts no mikrokosmosa daļiņām. Mikrokosmosa daļiņa īpašības ietekmē makrokosmosa īpašības un otrādi. Tiešā ietekmē ir viegli saskatāma, taču acīm redzama nav, ka var neatšķirt apgriezto ietekmi. Ievēroju, ka vārds mikropasaule šeit lietots kā atvasinājums no vārda mikro, kas tātad ir izmēri. Ar to šeit neapzīmēju, kad konkrēti mēro vienam pasauli, kuras izmēri ir ļoti mazi. Nu, visuma izplašanās parametrs raksturo, cik reižu telpas izmēri palielinājušies salīdzinājumā ar kādu citu stāvokli. Pirmajā gadījumā, ja visums ir smags, tā vidējais blīvums ir liels, tad piešķirot tam sākumu ātrumu, visums izplašas un spēj sasniegt maksimālos izmērus, bet pēc tam sāk samazināties. Tieši tāpat kā akmens, kas tiek izsies gaisā zemes gravitācijas laukā atkarībā no sākuma ātruma, tas spēj sasniegt lielāku augstumu. Šis gadījums attēlots šo dzeltenbrūno līniju. Otrajā gadījumā mēs piešķiram objektam otro kosmisko ātrumu. Tad atbilstošā kinētiskā enerģija ir pietiekama, lai objekts uz visiem laikiem aizlidotu izplatījumā, pārspējot potenciālo gravitācijas enerģiju. Šādā gadījumā visums turpinās mūžīgi izplasties. Šis gadījums attēlots ar tūžu zilo līkni. Savukārt trešajā gadījumā, robežgadījumā, kad telpas potenciālā un kinētiskā enerģija ir vienāda, visums turpinās mūžīgi izplasties, taču tas notiks ar vienu lēnāk un lēnāk. Izplašanās ātrums tieksies uz nuli. Tas parādīts ar sarkanu līniju. Ievērojot trafika ir precīzā prēķinā gadījumam, kad visuma blīvums ir 10% lielāks par kritisko blīvumu. Tagad mēs zinām, ka tumšā enerģija darbojoties pretēji gravitācijas potenciālam, tā piešķir visuma telpai papildus pātrinājumu. Novērojami dati liecina, ka visuma vidējais blīvums, ieskaitot tumšo materiju, kļūst robežās sakrīt ar kritisko blīvumu. Nu, un visuma cēlās, ja apmēram, kā zinātnieki lēš, pirms 13,7 miljardiem gadu lielās sprādziena rezultātā. Un šeit ir attēlotas tās ēras, kā tad visums ir pašos pirmsākumos veidojies un kāds tad ir tas tagad. Un starojuma ēras beigās, ja tad mums radās tās otrumies reliktais starojums. Un visuma attīstība vēl aizvien arī turpinās. Kvarku ēra, hadronu ēra, leptonu ēra, starojumu ēra un matērijas ēra, kas tātad ir mūsdienas. Nu, tālāk nedaudz par relikto starojumu. Reliktais ir kosmiskais mikroinfona starojums, ir paliekas no agrīnā visuma. Kad telpai atdziestot un samazinoties blīvumu, fotoni atdalījās no vielas. Telpa kļuva optiski caurlaidīga. Izstarošanas brīdī tā temperatūra bija 3000 Kelvini, bet visumam izplašoties un atdziestot mūsu dienās tā ir tikai apmēram 3 Kelvini. Tagad šis starojuma maksimums novērams mikroviņu diapazonā. Šim starojumam piemīt ideāls absolūti melna ķermeņa īpašības, labāks par jebkuru citu mūsdienu fizikā zināmu ķermeņu. Reliktā starojuma novērojumi astronomiem sniedz ļoti daudzpusīgu informāciju par kosmosu, apstiprinot izteiktās visuma evolūcijas hipotēzes un ļaujot dažādos
neatkarīgos veidos mērīt visumu raksturojošo parametru vērtības, piemēram, izplešanās ātrumu, raksturojošo Hubble konstanti, visuma vidēju blīvumu, visuma vecumu un tam līdzīgi. Relatīvās starojuma novērojumu notiek gan ar Zemes eksperimentiem, gan ar kosmiskiem šim konstruētiem observatorijām. Attēlā relatīvās starojuma izpēte sākot no atklāšanas 1965. Gadā, beidzot ar šobrīd izmantotajām tehnoloģijām. Mūsu visums izplešas, un 2000. Gadā visiem par lielu pārsteigumu tika atklāts, ka visums izplešas paātrināti. Tas nozīmē, ka tajā dominē tumšā enerģija. Kas ir patiesais šīs enerģijas izpaužas cēlonis, mēs pagaidām nezinām, taču tā izpaužas kā vakuma enerģija, kas ir visur un darbojas pretēji gravitācijai. Kas ir tumšā matērija, to mēs arī precīzi pagaidām vēl nezinām. Atklāta tā tika pagājušā gadsimta 30. Gados, novērojot galaktiku rotācijas, tika konstatēts, ka tās rotē ātrāk nekā paredzēts. Tas ir, ka tajās ir papildus masa, kuru citādi nevar novērot. Mūsdienu visuma novērojumi liecina, ka mūsu visums sastāv no 74% tumšās enerģijas, dark energy, un 22% tumšās matērijas, dark matter, un tikai 4% ir parastā matērija. Parastā matērija ir viss tas, ko mēs varam redzēt sev apkārt, gan galaktikas, gan zvaigznes, gan mēs paši esam veidoti no tās. Tad, nu, salīdzinoši neliels vispār gabaliņš no visa tā, kas mums ir apkārt. Ir parastā matērija, tad mēs un viss, ko mēs redzam apkārt. Nu, tas arī viss. Paldies, ka skatījies!